Re, viss ēters ir te! Ārkārtējās situācijas laikā ieviestie stingrie COVID-19 ierobežojumi uz laiku atvieglojuši dzīvi tiem studentiem, kas nebija paspējuši sapotēties pret COVID vai to darīt nemaz neplānoja. Panorāmā jau stāstījām, ka kopš oktobra vidus bez derīga vakcinācijas vai pārslimošanas certifikāta apmeklēt augstskolas klātienē nedrīkst. Līdz ar atgriešanos pie attālinātā modeļa vairumā studiju programmu arī nevakcinētie turpina iegūt zināšanas. Cik daudz studentu šogad izvēlējušies studijas pārtraukt vai pamest pavisam, stāsta Vita Anstrate. Uzreiz nekas nemainīsies, gan jau visnotaļ. Arturs Zvaigznes šī gada septembrī būtu sācis otrā kursa studijas Rīgas Stradiņu universitātē bakalaura programmā fizioterapija. Neklātienē viņam tā jāstudē 5 gadus, bet nāks 1 gads klāt, jo students izšķīries ņemt akadēmisko pārtraukumu un nevakcinēties pret COVID-19, jo esot vesels un nesot pārliecināts par vakcīnu efektivitāti un blaknēm. Es jauns cilvēks, veselības man imunitāte ir stipra, un es neskatu, ka man būtu jāvakcinējās šobrīd. Es gribu turpināt mācīties viennozīmīgi, tas ir mans mērķis pabeigt, bet šobrīd es veidu šo izvēli šādu. Līdz ar ārkārtējo situāciju durvis Rīgas Stradiņa universitātē šodien ir ciet, un studiju process notiek attālināti. Tādēļ vismaz pašlaik tajā drīkst piedalīties arī nevakcinētā studentu daļa. Un līdz ar to pašlaik, kā iemeslu minot nevēlēšanos vakcinēties, studijas pārtraukuši 1-6 studenti. Mēs, protams, saprotam, ka COVID ir ietekmējis vairāk nekā tikai 6 cilvēkus. Bet lielais jautājums, vai ir milzīgs kāds būtisks atbirums, teiksim, šīs aicinājuma par vakcināciju dēļ ar gandarījumu un konstatējam, nē. Tikmēr Latvijas universitātē raugoties uz laika posmu no augusta līdz oktobra beigām, pēdējo 4 gadu griezumā redzams, ka šogad pēc pašu vēlēšanās atskaitīto studentu skaits ir lielāks nekā citus gadus. Tomēr precīzu ciparu, cik daudzi izvēlējušie studijas pārtraukt tieši vakcinācijas dēļ, universitātē nenosauc. Tādi gadījumi esot, piemēram, medicīnas fakultātē, kur ne visu var apgūt attālināti tikai 4. Mēs esam ļoti priecīgi par saviem studentiem, un tas jau ir tikai likumsakarīgi, ka medicīnas fakultātē studējošie tomēr saprot šo vakcinācijas būtību un aptvers nepieciešamību. Līdz ar to, jā, šobrīd mēs varam teikt, ka tas mūsu studentus ietekmē ļoti niecīgi. Arturs Zvaigzne no Stradiņa universitātes starp saviem kursabiedriem esot vienīgais, kas izlēmis paņemt gada pārtraukumu. Lai gan par sadzīvošanu ar koronavīrusu vēl daudz neskaidrā, viņš cer, ka nākamgad studēt drīkstēs. Es skatīšos, kāda būs turpmākā situācija, un ar cerību, ka kaut kas mainīsies, un būs iespēja apgūt mācības arī klātienē cilvēkiem, kas nav vakcinējušies. Vita Anstrate, Normunds Čirksta, Latvijas televīzija.